Valsts policija sākusi kriminālu procesu par vandālismu Rīgas vecajā svētās Ģertrūdes luterāņu baznīcā. Valsts policijā ir saņemts iesniegums par to, ka svētdien baznīcā iegājis pat labā nenoskaidrots vīrietis, kurš bojājis baznīcas mantas un draudējis ar fizisku izrēķināšanos. Draudzes mācītājs Krists Kalniņš stāsta, ka uzbrucējs esot sabojājis kristības trauku un iznīcinājis kādu ikonu, kā arī izteicis nāves draudzes mācītājiem. Uzbrukuma laikā sadauzīta viena no vēsturiskajām kolonu apgaismojuma lampām. Cilvēks bija ārkārtīgi agresīvs un tāds naida pilns, ja, kā mēs jau redzam, nu, jūs pakustināsiet, nav nemaz tik viegli ja, šito izkustināt. Ja, un arī tas, ko viņš bija izdarījis ar divmātes ikonu, un viņš bija izkliedis arī nāves draudzes arī priesteriem, ja, tad baznīcas. Ja, un, nu, ir grūti pateikt, acīm redzot, tā ir vēršanās pret kristīgo ticību, pret reliģiskiem simboliem. Tā ir viena versija, protams, nu, otra versija, ko šodien es uzzināju, ir saistīta ar sestdienas notikumu, kur es arī līdz šim nebiju zinājis, ka bija arī jauns cilvēks ienācis, latviešu valodā runājis, iedzēris, un jā, viņš bija ļoti agresīvi pieprasījis, lai noņem Ukrainas karogu no altāra. Kopējie zaudējumi vēl nav aplēsti, Dievnams ir atvērts apmeklētājiem.